Īsie Līgo svētki, kas šogad iekrīt nedēļas nogalē, raisa bažas glābšanas dienestiem. Dzērāju šoferiem nepietiks laika, lai izgulētu reibumu, bet tie, kuri grib jāņus kārtīgi nosinēt, var pārvērtēt spēkus. Tāpēc šodien jau tradicionāli pirmsvētku gaidās glābēji un mediķi rīkoja paraugu demonstrējumus, kā nesabojāt svētkus sev un apkārtējiem. Stāstāja Kinca. Guns, kas tev? Čalī tev! Kas, ko darīt? Pārēk! Kaut skaidri zināms, ka šie ir paraugu demonstrējumi. Aktieru lomās ir paši glābēji un zem apģērba viņiem ir hidrotērps. Brīdī, kad aliņus skandinādami puiši peld Daugavā, tas ļoti atgādina īstus jāņus un īstu nelaimi. Un tikai komentāri liecina, ka viss tiek kontrolēts. Lēvā sākas rosība, tātad lēva kļūst nestabila, cilvēks ceļās kājās, kas noved pie tā, kad viņi nokļūst abi divi ūdenī. Tātad, nu, te ir steidzami jāzvan uz 112. Jāņem vērā tas, ja mēs tojamies cilvēkam, kurš slīkst, tātad viņš ir zināmā šoka stāvoklī, un viņš jebkurā gadījumā mēģinās ietķerties jūsu drēbēs, jūsu ķermeņa daļās, kas varētu būt apgrūtināt viņa glābšanu. Tiek nogādāts uz ātrās neatliekamās medicīniskās palīdzības mašīnu. Nu, tālāk jau, kad pacients tiks ievietots mašīnā, mediķi jau rūpīgāk izvērtēs. Otrs biežākais nelaime iemesls ir liesmas, ugunskurā un grilā. Īpaši grils jāsargā no bērniem, kas garām skriedami var to apgāst vai vēlas paši aizdedzināt kādu kociņu, ko pēcāk dzēš vismuļķīgākajā veidā, piemēram, siena kaudzē. Blakus pie mangala, ugunskura vai grila jābūt visu laiku spainam ar ūdeni vai kaut kāda cita tvertni, kur ir iekšā ūdens. Vienalga, kas tā var būt. Prasīja arī, vai var dzēst ar limonādēm, ar aliem un visiem tiem alkoholiskiem dzērieniem. Ar limonādiem var, ar aliem var, bet ar to stipru alkoholiskiem dzērieniem, nu, diez vai nevar. Glābēji grilu iesaka nodzēst apgāžot to. Mēs varam saslipināt vieli, bet jābūt spainam ar ūdeni. Uzklāt virsū. Uguns uzreiz. Liesmas jau nebūs. Ja apģērbs aizdedzies cilvēkam, to jādzēš ar segu. Nekādā gadījumā nedrīkst raut nost ādai piekusušas drēbes. Apdegusī vieta jādzesē vismaz 10 minūtes zem tekoša vēsa ūdens un jāvēršas pie mediķiem, ja apdegums ir lielāks par paša plaukstu. Lielāka riska grupa, protams, ir bērni, mazi bērni, kur šos apdegums pārcieš daudz smagāk. Viņi, piemēram, ja salīdzinām mazu, 2-3 gadīgi bērni ar pieaugušo, tad bērnam glāze ūdens ir ekvivalents tas pats, kas pieaugušajam spainis ar ūdeni. Policisti atgādina, īsie jāņi var nozīmēt garus gadus bez auto un braukšanas tiesībām, jo visā Latvijā reidos tiks ķerti tie, kas brauc par ātru un kuri brauc dzērumā. Pat cik ir, nu, kā mēs sakām, īsie jāņi un šis periods, kad var izgulēties vai tam līdzīgi ļoti īss, un mēs gribētu ļoti nopietni brīdināt visus autovadītājus, kuri brauks šajās dienās, vidīs savus ģimenes vai draugus, lūgt atrasties skaidrā stāvoklī, jo Valsts policija mērtiecīgi veiks plašu pasākumu kompleksu visā Republikas teritorijā. Policijas reidi sāksies jau rīt, bet īpaši tiks pārbaudīti tie, kuri no līgošanas brauks mājup. Aikins Valters Zelčs, Latvijas televīzija.